Sveiki! Šis mazais video ir veltīts par to, kā Microsoft Excel strādāt ar formulām. Lai to labāk ilustrētu, esmu sagatavojis nelielu piemēru ar pirkumu sarakstu un daudzumu. Lai sāktu rakstīt formulu, mēs ieklišanam iekšā šūnā, nospiežam vienādības zīmi un sareizinam cenu ar daudzumu. No sareizinam cenu, liekam reizinājumu zīmīt, nospiežam uz daudzumu. Lieliski. Mēs esam iegūst kopsumu. Tālāk nākamo summu mēs rakstam tāpatās. Cena reizinās ar daudzumu. Un šādā veidā mēs varam rakstīt formulas. Cena reizināt ar daudzumu. Cena reizināt ar daudzumu. Ja mums apniek tā kā rakstīt, tad mēs, ja mums formula tieši tāda pati, mēs varam formulu kopēt. Nospiežam Ctrl-C un Ctrl-V. Ctrl-C, Ctrl-V, un šeit nospiedam cenu, reizināt ar daudzumu. Tā, nospiedam cena, reizināt ar daudzumu. Mēs esam iegūši, cik mēs daudz esam iztērējuši par katru produktu. Tālāk mums tas viss būtu jāsaskaita kopā. Lai viss saskaitītu kopā, mēs to varam darīt divos veidos. Pirmais veids ir nospiežam pirmai šūnai, pieskaitam otro, pieskaitam trešo, pieskaitam ceturto, pieskaitam piekto. Un mēs iegūstam summu. Vai arī mēs varam ierakstīt formulu, summas formulu. Un summas formulu, to mēs varam izdarīt nospiežot, atzīmējot izvēlētos šo te summu. Un manīkš visu veiksmīgi saskaitīs kopā. Tālāk, kā jau godīgiem pilsoņiem, mums jāaprēķina arī ir PVN, cik daudz mēs esam samaksājuši. To mēs varam izdarīt, sareizinot summu ar PVN, kas ir pašlaik 0,21%. Mēs un kopā iegūstam iekšā skaitli. Tas nav smuki, tāpēc nopaļojam uz diviem cipariem bez komata. Un saskaitam kopā summu ar PVN. Mēs iegūstam kopējo pirkumu summu. Paldies par uzmanību. Tas šodien viss.